Čau! Vai tu jau ieplānoji sev 9. jūnija 2011. Doties uz Toņkalna baznīcu? Mēs gatavojamies citādajam divkopumam, kurš šogad būs jau 11. reizi. Labdarības koncerts šogad ir ar ziedojumu mērķi palīdzēt servisa suņu biedrībai Teodors. Un koncertā piedalās neviens cits kā fantastiskākie mūziķi Latvijā. Intars Busulis, Dalmans Kalniņš, Renārds Kaupers, abonumentu orķestris, Kaspars Zemītis, Dināra Rudāne. Kas vēl? Ainārs Mielaus, Aliste Josta, Kārlis Kazāks un arī draudzes mūziķi. Nepalaid garām! Nāc arī tu izbaudīt brīnišķīgos vasaras svētkus Toņkalnā. 9. jūnijas, 2011. Gaidām!